Re, viss ēters ir te! Depozīta nodošanas punktos nonāk atpakaļ ap 36% no apritē laistiem depozīta iepakojumiem. Uzstādītais mērķis pirmajam gadam ir 70%. Depozīta sistēmas operators skaidro, ka sistēma savu darbu tikai sāk un šo mērķi vēl varot sasniegt. Un plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Pēdējo 5 mēnešu laikā depozīta pudeles un skārdenes tirdzniecības vietās parādījās pakāpeniski. Un jau nākam pirmdiena ir 1. augusts, diena, kad beidzas depozīta sistēmas pārejas periods. Kā redzams grafikā, līdz jūnija beigām tirgū bijuši vairāk nekā 138 miljoni depozīta iepakojumi, no kuriem patērētāji atgriezuši 50 miljonus. Tas nozīmē, ka depozīta punktos nonāk 36,3% no depozīta pudelēm. Depozīta sistēmas operators ar statistiku ir apmierināts, jo šis ir tikai sākums, un rezultāti ir līdzīgi kā citās valstīs, kad tikko ieviesta jauna sistēma. Sistēma, kāds arī normāli, iesvienās pamazām. Pudeles, kas piemēram ir pārdotas jūnijā, attiecīgi liela daļa no viņām atgriežās jūlijā. Ja? To mēs arī redzam. Šomēnes nodoti jau ap 25 miljoniem pudeļu. Tās tirgotas iepriekšējos mēnešos, tāpēc kopējo statistiku par sistēmas rezultātiem var veidot tikai pēc 1. gada, uzsver operators. Pārejas periodā būtiski bijis noslēgt līgumus ar dzērienu ražotājiem un tirdzniecības vietām. Līdz šim noslēgt ap 230 līgumiem. Daži vēl šonedēļ tiek parakstīti. Mēs esam noslēguši līgumus ar visiem mums zināmiem ražotājiem. Un iepakotājiem, un faktiski nav neviena tāda iepakotāja, kurš kaut kādu principiālu iemeslu dēļ šo līgumu nebūtu noslēdzis. Bet ir kāds tirgotājs, kurš gan atsakās līgumu slēgt. Viņa veikalos arvien nevar nodot depozīta iepakojumus. Viņas acīm redzot neinteresē viņu pircēju šīs te iespējas nodot iepakojumu, tas ir veikala tīkls, bet... Uzņēmums esot pārtraucis saziņa ar depozīta sistēmas operatoru. Tālāk ar to komunicē valsts vides dienests. Tajā norāda, ka konkrētajam veikala tīklam Beta ir 28 tirdzniecības vietas, kurās būtu jābūt depozīta sistēmai. Tas ir vienīgais uzņēmums, kurš saņēmis sodu. Sākumā Beta esot sniegus atbildes, vēlāk gan komunikācija pilnībā pārtraukta. Aprīlī mēs izdevām jau pirmo izpildu rīkojumu. Nekāda reakcija nesekoja, lēmums arī netika pārsūdzēts. 15. jūlijā esam izdevuši jau otro izpildu rīkojumu, dubultojot šo piespiedu naudas apmēru. Pirmajā reizē uzņēmums saņēmis sodu 2800 eiro. 100 eiro par katru tirdzniecības vietu, kurā nevar nodot depozītu. Un otrajā reizē 5600 eiro. Dienestam zināms, ka parādu piedzinēji nav saņēmuši šīs summas no veikala. Dāvids Fredenfelds, Latvijas televīzija.